Netālu no Alūksnes pilsētas Ziemeļu pagastā kādas noliktavas teritorijā vietējie iedzīvotāji šajās dienās novērojuši ļoti aktīvu policistu darbošanos, kas varētu liecināt par kāda nelegāla rūpala atklāšanu. Valsts policija pagaidām atteicās sniegt kādus komentārus, bet vietējie iedzīvotāji stāsta par novēroto. Noliktavu teritorija atrodas dažus kilometrus no Alūksnes nomaļā mežainā vietā. Vietējie stāsta, ka policistu rosīšanās tur novērojami jau kopš trešdienas. Manītas gan vairākas policistu ekipāžas, gan specvienības pārstāvi, gan eksperti baltos aizsardztērpos, kas darbojas grēkā. Likumsargu un darbības vērojas arī teritorijas bijušais īpašnieks. Man piezvanīja mūsu dežurans vakarā 9:00, ka lūk, te jūt redzama kustība, kad ir cilvēki ar ieročiem un tā tālāk, un ielenc šo tēku, un kaut kādas darbības notiek. Uzradās likumsargi, jā, aizvakar vakarā, un ļoti aktīvi šeit sāka savu darbību. Mēs te bijām atbraukuši, viņi, protams, neko mums nepaskaidroja. Nu, kā jūs paši redzēt, viņi nevēlās, ka tiek traucēts viņu darbs, un tas ir saprotams, tas ir likuma vārdā. Mēs arī neko netraucējam. Viņi strādā jau tagad jau otro diennakti un dara savu darbu, bet kas tur notiek un kāpēc notiek, tā mēs arī nezinām. Acīmredzot kaut kas ļoti pretlikumīgas darbības, jo nu, tik nopietni te nekas nenotiktu, ja tas būtu nu, kaut kādas nu, kā saka, neievērības cienīgas lietas. Nu. Jā, sveiki, kolēģi, labvakar, skatītāji. Pašlaik atrodamies notikuma vietā, netālu no Alūksnes. Un šeit pat var redzēt, ka vēl joprojām notiek aktīva rosība. Cilvēki ir ģērbušies speciālos baltos kostīmos. Var redzēt, ka vēl joprojām no mājas, kādas mājas pagraba izved kaut ko ārā. Pašlaik nav saprotams, ko jo spīdina mums pašlaik diezgan acīs. Neviens arī mūs īsti nelaiž klāt, un neskatoties uz to, ka šī tā ēka būtībā atrodas nu, netālu no lielās, nu, tādas lielas brauktuves. Policija arī ir atteikusies sniegt jebkādus komentārus, taču vietējie mums stāsta, ka specvienības šeit strādā jau no trešdienas. Un jau ar vairākām kravas automašīnām ir izvestas vairākas, kā saka aculiecinieki, vairākas tonnas ķimikāliju. Arī blakus esošā uzņēmuma saimnieks saka, ka šeit ir darbojies kāds ārzemnieks, tātad ne Latvijas pilsonis, bet vēlreiz atgādināšu, ka no šīs ir tikai aculiecinieku un vietējo versijas. Ceram arī, ka drīzumā policija sniegs kādu komentāru. Pašlaik mēs arī turpināsim darbu šeit pat uz vietas. Atgriežamies studijā.